Re, viss ēters ir te! Top jauns Gaujas Nacionālā parka dabas aizsardzības plāns. Tas ir Latvijā lielākais un vecākais šāda veida parks. Gaujas senlejas krastos sastopami vērtīgi biotopi, seni dabiskie meži, klinšu atsegumi un daudzas citas dabas bagātības. Pret jauno parka aizsardzības plānu ir izteikti iebildumi, un tie galvenokārt ir mežu īpašniekiem. Izstrādājot jaunu Gaujas Nacionālā parka dabas aizsardzības plānu turpmākajiem 12 gadiem, galvenais mērķis ir aizsargāt parka teritoriju esošās dabas vērtības, lai tās pareizi apsaimniekotu. Uzņēmumu pārstāvis, kurš piedalījās plāna izstrādē, RTV skaidro, tieši rūpes par dabu parka teritorijā ir tas, kas jāuzlabo. Piemēram, attiecībā uz mežiem, uz meža izmantošanu Gaujas Nacionālā parkā atšķirībā no citām aizsargājumām dabas teritorijām. Šis spiediens uz meža dzīvotnēm, uz meža vērtību, aizsardzību ar atļautu saimniecisko darbību dažās funkcionālajās zonās ir bijis tāds, kas neveicina šo dabas vērtību saglabāšanu. Tāpēc arī jaunajā plānā vietām paredzēts mainīt teritoriju funkcionālo zonējumu, ierobežojot saimniecisko darbību. Un tieši tas neapmierina mežu īpašniekus, kuru teritorijas ir dabas parkā. Manā skatījumā tas izgrauž aizsardzības biedrību, jo pateicoties viņu darbībai šogad manā mežā ir pilni divi cikli izgrauž izlidojums. Tas man vienkārši zaudējums, tās eglis, kas bija, kas viņš vairs tikai malka. Aktīvākie meža īpašnieki, bažījoties par savām tiesībām un kaitēkļu savairošanos mežos, šovasar jau nosūtījuši vēstuli vairākām ministrijām. Tikmēr dabas aizsardzības pārvaldē RTV uzsver, ja līdz ar jauno dabas aizsardzības plānu tiks ierobežota kādas personas saimnieciskā darbība, no valsts puses ir jābūt adekvātai kompensācijai. Šie ir priekšlikumi, kā tam būtu vajadzīgs izskatīties, lai viss būtu pamatoti, lai tiktu saglabātas dabas vērtības. Savukārt tas, kas attiecās uz kompensācijām, tā ir politiski izšķiršanās. Gita Strode vēl piemin, ka jautājums par kompensācijām ir aktuāls ne tikai Gaujas Nacionālajā parkā. Teritorijas, kur vēlams ierobežot saimniecisko darbību, lai sargātu dabas vērtības, atrodas arī citviet Latvijā. Noslēdzoties projektam dabas skaitīšana, šī dati ir apkopoti, ir jau veikts arī sociāli-ekonomiskais aprēķins, un ir skatīti šie scenāriji, kas būtu jāuzlabo ne tikai Gaujas parkā, bet visā valstī, un ir skaidrs, ka tās nav mazas summas. Pārvalde pagaidām nepretizē kompensāciju iespējamo apmēru, par to jālemj valdībai. Līdzīgi arī ar jauno Gaujas Nacionālā parka dabas aizsardzības plānu. Kad būs apkopoti iedzīvotāji un arī pašvaldību viedokļi, tas nonāks Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Bet par tā apstiprināšanu visdrīzāk lems jau nākamā valdība. Lauri Jansone, Vidzemes televīzija.